Sankcijām pakļautā Piotra Avena porcelāna kolekcijas izstāde Ogrē šodien netika atklāta. Muzeja darbinieki to uzzināja tikai rīt pusē. Ideja izstādīt porcelānu, kas pieder sankcijām pakļautajam Krievijas miljardierim, radusies pašvaldības vadītājam Egilam Helmanim. Pret šādu izstādi iebilst gan viņa paša partija, Nacionālās apvienības valdes priekšsēdētājs, gan ārlietu ministrija, gan arī daudzi citi. Plašāk Zandozo Balodi. Telpā šobrīd jau bija jābūt izvietotai Rīgas mākslas porcelāna kolekcijai. Telpa ir sagatavota izstādei. Siena rotā sankcijām pakļautā Piotra Avena sirsnīgi pateicības vārdi Ogres pilsētas mēram Egilam Helmanim par izstādes ideju. Ogres vēstures un mākslas muzejs no pēdējā brīdī atceltās izstādes norobežojas, norādot, ka kolekcijas īpašnieka dēļ paši to rīkot nevēlējās. Taču muzejs pieder pašvaldībai un saņem tās finansējumu. Mēra lēmuma dēļ nācās atcelt arī iepriekš ieplānotu citu izstādi. Citējam īsu fragmentu no muzeja rakstiskās atbildes. Laikā, kad notiek nežēlīgais Krievijas iebrukums Ukrainā, muzejam nav pieņemams aicinājums mākslu nejaukt ar politiku. Visu Piotram Avenam piederošā porcelāna kolekcijas izstādes sagatavošana uzņēmusies Ogres novada pašvaldība. Muzejam bija uzdots sagatavot telpu un inventāru. Ogres novada mērs norāda, ka pats pieņēmis lēmumu par izstādes atcelšanu tās atklāšanas dienā. Lai gan pats joprojām uzskata, ka neredzot šo mākslu, mēs vēršam sankcijas pret savu kultūru. Šis viedoklis arī plakāta veidā pielikts pie ieejas muzeja izstāžu zālē. Piotra Avena fonda paaudze direktors Igors Bass apstiprina, ka mērs personi vērsies fondā, lai sarīkotu izstādi. Mums patīk bieži vien kādu nomēdāt ar akmeņiem, veidot kaut kādu histēriju un neskatīties no tā, cik tas ir izdevīgi pašiem mums kā nacionālajai valstī. Un man ir stingra pārliecība, ka mūsu tīžgaru mākslas darbi tā ir pamatvērtība mūsu. Un viņas būtu jāredz. Pretējs viedoklis ir valsts drošības dienestam, kurš rakstiskā atbildē uz panorāmas uzdotajiem jautājumiem atbild. Valsts drošības dienesta vērtējumā pašreizējos apstākļos rīkot ar šādu personu saistītu izstādi nav atbilstoši Latvijas nacionālās drošības interesēm, jo tas gan Latvijas, gan startautiskajā sabiedrībā varētu radīt maldīgu priekšstatu par atbalstu paušanu Krievijas noziedzīgiem režīmam pietuvinātai personai. Dienests arī norāda, ka sankcijām pakļautajām personām ir aizliegts tieši vai netieši darīt pieejamus finanšu līdzekļus vai saimnieciskos resursus. Tātad gadījumā, ja porcelāna kolekcija tiktu atvesta uz muzeju, varētu vērtēt, vai netiek pārkāpta Eiropas Savienības regula, par kuras pārkāpšanu var draudēt krimināla atbildība. Sots varētu attiekties arī uz pašvaldību. Neizpratne pret Ogres pašvaldības lēmumu rīkot izstādi paudusi arī ārlietu ministrija. Laikā, kad Krievija ir iebrukusi Ukrainā un bez Ukrainas civiliedzīvotāju slepkavībām tiek iznīcināts arī Ukrainas kultūras mantojums, tostarp tiek izlaupīti un iznīcināti Ukrainas muzeju krājumi, šādas izstādes rīkošana Ogres vēstures un mākslas muzejā, kurā būs apskatāma sankcionētas personas porcelāna kolekcija, ir neizprotama. Viedokli pret izstādi savā Facebook kontā paudis arī Ogres mēra pārstāvētās Nacionālās apvienības valdes priekšsēdētājs Raivis Dzintars, norādot, ka šai izstādē nebūtu jānotiek, jo kolekcijas īpašnieks ir sankcijām pakļauta persona. Zandozo Balodi, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.